action, the tension. Such an adrenaline rush. It's absolutely explosive. You have 5-6 cars battling in just a few laps and door to door. You have to have a very, very clear mind and a very good car to get a good start. When you release the clutch, it's almost like the brain is blacking out. It's just such an amazing power. And it can happen things in a very split second. You don't care about the shift lights or anything like this. You just go on instinct. It's not like in rally, you can go long stages and you lose 10 seconds, you can take it on the next stage. Here you have to have it spot on. Monster Energy FIA pasaules rallycrossa čempionāts ir ātras, asas un viegli pārskatāmas autosporta sacensības uz jaukta seguma. Augstākās raudzes braucēji pilotē superkāra klases mašīnas ar 600 zirgspēkiem un pātrinājumu līdz 100 mazāk nekā 2 sekundēs. Tas ir ātrāk nekā Formula 1. Sacīkstes ir pilnas adrenalīna no starta līdz finišam ar ciešām cīņām katrā iebraucienā no kvalifikācijas līdz pat finālam. Rallycross ir straujāk augošais motorsports pasaulē. Čempionāta TV pārraides pieejamas vairāk nekā 800 miljonos mājsaimniecību visā pasaulē un sociālos medijos katrs pasākums uzrunā vēl vairāk nekā 7 miljonus interesentu. Mainīgais trases segums piesaistīs daudzveidīgu braucēju paleti, to starp Formula 1, VRC, autošosejas, Formula Drift un pat Pikes Peak čempionus. Ar šiem leģendārajiem braucējiem sporta augstākajā līmenī sacenšas arī latviešu piloti Reinis Nitišs un Jānis Baumanis. Tagad ir laiks FIA pasaules rallycrossa čempionātam ierasties Latvijā. Rallycrossa popularitātei augot, F1 norises vietas Stambulā, Barcelonā un Hockenheimā ir radījušas arī īpaši rallycrossam paredzētas trases. Biķernieki čempionātam sniegs pilnīgi jaunu rallycrossa trasi un neticamu motoru sporta vēsturi. Trase atrodas pilsētas mežā tikai 15 minūšu attālumā no Rīgas centra un pusstundas brauciena attālumā no starptautiskās lidostas. Biķernieku trase ir multifunkcionāls un leģendārs motoru sporta komplekss Baltijā. 50 gadu laikā biķernieku trase uzņēmusi dažādas sacīkstes un nu tā ir gatava jauniem izaicinājumiem. Rīgas trases rekonstrukcija jau ir sākusies un, gatavojoties rallycrossa pasaules čempionāta posmam 2016. Gadā, tur tiks radīta moderna rallycrossa trase. Trases kopējais garums ir 1290 metru, gandrīz 2/3 no tiem būs ar asfalta, bet puskilometrs ar grants segumu. Starta taisnē gaidāms sprints 160 metru garumā, kam seko cieši saistīti pirmie 2 līkumi. Turpinājumā 90 grādu kreisā virāža un pirmo asfalta sekciju noslēgs ass atpakaļējošs līkums. Grunts sekcijā braucējus gaidīs pirmais no 3 trases tramplīniem. Joker aplis atrodas trases beigās un ietver tramplīnu tieši blakus lēcienam pamattrasē, radot iespaidīgus skatus līdjutējiem. Pasaules rallycross ienāk Latvijā! Tiekamies 2016. Gadā!